Bet kas notika pagājušā nedēļā, kad deputāti vienbalsīgi lēma no Saeimas darba kārtības izslēgt jautājumu par iestāju pārbaudes darbiem ģimnāzijās, tādējādi faktiski apgrūtinot šo pārbaudes darbu norisi jau šogad? Uz to atbildes šodien meklēja atbildīgās izglītības komisijas deputātu sastāvs. Un deputāti šodien vienojās, ka pieļautās kļūdas jāizlabo laikus, tāpēc Saeimai tiks lūgts rītdienas darba kārtībā iekļaut vajadzīgo likuma grozījumu nodošanu komisijai, stāsta Vita Anstrate. Liels bija visu iesaistīto pušu un pašu deputātu pārsteigums pagājušajā ceturtdienā, kad gribot kā labāk, visi vienbalsīgi nobalsoja par liegumu vidusskolā, rīkot iestāju eksāmenus mācību priekšmetos, kuros skolēns jau kārtojas centralizēto eksāmenu. Šis ir tāds ļoti, ļoti sāpīgs jautājums skolām, un tas, ko mēs šobrīd esam iedevuši tādu vēl neskaidrības plīvuru tam klāt, to mēs esam izdarījuši. Kāpēc tā notika un kurš vainojam? Galu galā deputāti atzina savu vainu. Es saprotu, arī pašā valdības skatīšanas brīdī arī nāc galam bija skaidrs, kas tur tiek skatīts, jo es tagad paskatījos ar atpakaļējošu datumu valdības sēdi par šo jautājumu un redzēju, ka tas pilnīgi jā, ka tur aizgāja runāt par to, cik ātri deda saņems bērnu rezultātus, nevis pēc būtības, par ko iet runa. Es domāju, ka jums būtu jāizvairās šeit no retorika, jūs izņēmāt vai mēs izņēmām, jo bija pilnībā visi deputāti, kas nobalsoja par izņemšanu. Mēs šīs ziepes esam savārījuši, kas te runājot, tad varbūt arī vienojamies, ka mēs pirmajā lasījumā neejam, nedebatējam, jo mums ir jāiziet no situācijas, mums ir jāatzīst kļūda, ko mēs esam izdarījuši. Vairākās valsts ģimnāzijās Rīgā un Rīgas Franču licejā uzņemšanai 10. Klasē paredzētais iestāju pārbaudījums paredzēts 13. Maijā. Lai tas varētu notikt, deputātiem šis jautājums vēl jāskata Saeimas komisijā un steidzamības gadījumā vismaz divos lasījumos parlamentā. Rīt mēs atsevišķi deputāti rosināsim iekļaut rītdienas Saeimas sēdes darba kārtībā jautājumu, kur šis jautājums tiek atdots mūsu komisijai. Nu, un tad gan debatēsim, runāsim, jo, es domāju, maksimāli ātri mums ir jādod skolām skaidrība. Mēs jau esam novilcinājuši laiku. Bet līdz tiem noteiktajiem datumiem, kad jau skolas ir izziņojušas, pārbaudes darbs paspēsiet? Nu, mēs ceram, tāpēc arī mēs to rīt rosinām. Piebildīšu, ka grozījumi konkrētajā likumā neskar vien ģimnāzijas un to iestāju pārbaudījumus, bet arī internātskolas skolēnus ar īpašām vajadzībām, par ko plašāku diskusiju komisijas deputātiem vēl nav bijis. Vita Anstrate, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.